Re, viss ēters ir te! Vai gāzes ražošanai, apkurei un kaut vai teikanas uzsildīšanai šoziem pietiks? Šādu jautājumu sākām uzdot, kad kļuva skaidrs, ka pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai no Krievijas gāzes būs jāatsakās. Un tad, kā risinājums tika minēts sašķirinātās dabas gāzes terminālis Igaunijā Paldiskos. Un nu kļuvs skaidrs, ka vismaz šajā ziemā gāzes terminālis Igaunijā nestrādās. Kādēļ igauņi palikuši bez termināļa? To skaidroja Krišs Kairis. Man aiz muguras atrodas Paldisku sašķidrinātās dabasgāzes terminālim paredzētā infrastruktūra. Sākotnēji bija plānots, ka šeit šoziem atradīsies LNG termināls. Tomēr nu vienošanās starp Igauniju un Somiju paredz, ka termināls atradīsies pāri jūrai – Somijā. Paldiski Igaunija un Inko Somijā atrodas pretējās pusēs Somu līdzim. Abas vietas vienotās, ka tās atrodas samērā tuvu no attiecīgo valstu galvaspilsētām un ir tuvu Somijas-Igaunijas dabasgāzes caurruņvadam Baltic Connector. Tās abu valstu sistēmas vieno kopš 2019. Gada. Igaunijas ekonomikas un infrastruktūras ministra Rīna Sikuta Latvijas televīzijai norāda, ka sākotnējā vienošanās paredzēja, kura valsts pirmā pabeigs infrastruktūras izbūvi, tajā šoziem tiks novietots regasifikācijas kuģis. Tomēr situācija esot mainījusies brīdī, kad Krievija Somijai nogriez gāzes padevi, kādēļ Somijas puses sākusi paātrināt izbūves tempus. Vienlaiks procesi ietekmējuši arī nesen notikušie sprādzieni Nord Stream 1 gāzes vadā, kas vieno Krieviju un Vāciju. Tie rada zināmas bažas arī par Baltic Connector drošību. Tā ir kā daļa no nacionālā lepnuma. Mēs pabeigsim pirmie. Atsaucoties uz pavasara vienošanos, mēs sākumā gribētu peldošo terminālu savā pusē, bet fakts ir, Igaunijas valdība nevar Somijas valdībai teikt, ko darīt ar kuģi, ko Somija iznomāja. Somijas ekonomikas ministrijā skaidro. Termināļa atrašanās vieta ziemeļpusē Somijas līdzim ir loģiska, ņemot vērā, ka Somijas dabasgāzes patēriņš ir apmēram 4 vai 5 reizes lielāks nekā Igaunijā. Baltic Connector. Gāzes vada starp Igauniju un Somiju kapacitāte ir ierobežota. Īpaši ziemā, kad patēriņš ir augstākais. Tātad tas uzlika limits mūsu gāzes patēriņam. Tiek paredzēts, ka Inko terminālim strādājot ar pilnu jaudu, tas gadā varētu pārkļaut apmēram 35 līdz 40 teravatstundas dabasgāzes, kas ir apmēram pusi no Somijas un Baltijas valstu patēriņa. Projektu attīsta Somijas dabasgāzes sistēmas operators Gasgrid Finland. Kompānijas izpilddirektors skaidro, termināls varētu sākt darbu nākamā gada sākumā. Mēs virzāmies uz priekšu ar pašreizējo plānu sākt nodošanas eksploatācijā fāzi decembrī, kā mēs esam komunicējuši. Nodošanas eksploatācijā fāze sāks ar testiem, pārliecinoties, ka viss strādā. Tātad janvāra sākumā varēs sākties komercdarbība pēc pašreizējā plāna. Inko termināļa projekta kopējās izmaksas, kas iekļauj infrastruktūras izbūvi un kuģa nomu uz 10 gadiem, tiek lēstas 460 miljonu eiro apmērā. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.